Šī ir otrā reize, kad Olena Zelenska, Ukrainas pirmā lēdija, viesojas Rīgas pilī. To viņa sava vīra kolēģim, mūsu prezidentam, atgādina uzreiz apsēžoties pie kafijas un sarunu galda. Es neatceros to reizi, jo tas bija mana vīra kadences sākums. Taču tālāk priecīgu toņu sarunā nav, jo runa ir par tūkstošiem Ukrainas bērnu, kas aizvesti no mājām. Tieši Krievijas rīcība un aizvesto bērnu atgūšana ir arī Olenas Zelenskas vizītes mērķis. Tie bērni, kas izrauti no Krievijas ķetnām un uzaicināti ceļojumā uz Latviju, pili apciemoja vakar. Es jau domāju, ka viņam bija vakar, bet es patieku tālāk nekā Rīgas Bērniem šis brauciens ir milzīgs stress, jo viņi ir tikko no krievu gūsta, bet šis ceļojums ir ļoti svarīgs cieņas apliecinājums. Laskavo prosumo do Rīskogo palacu. Ukraiņu valoda ir viena no pirmajām, kura pieejama jaunajā Rīgas pils audio gidā. Lai gan šo gidu piedāvāja arī Zelenskai, viņa vairāk paļāvās uz prezidenta stāstījumu. Taču ukraiņu valoda pilī dzirdama ļoti bieži. Mums ir diezgan daudz ukraiņu, gan dažādas bērnu nometnes šobrīd Latvijā notiek. Gan nometnes ukraiņu karavīru bērniem, gan arī sadarbībā ar bērnu slimnīcas fondu, kur mazie pacienti no Ukrainas tad viesojās. Olena Zelenska šodien tikās arī ar ministru prezidentu Eviku Siliņu. Ukrainian children, they coming to my office. Arī Siliņa apliecināja, ka Latvija politiski, finansiāli un militāri atbalstīs Ukrainu līdz uzvarai. Un mēs izsakām tiešām milzīgi nosodīt tām nežēlībām, ko izdara Krievija, bet mūsu cilvēkiem un arī mūsu politikiem nevajag īpaši skaidrojumi par to, ko dara Krievija, jo mēs jūs vienkārši sakām. Siliņu uzsver, ka Ukrainas bērnu nolaupīšana ir īpaši necilvēcīga un ļauna, un visi nolaupītie bērni jāatgriež savu ģimeņu apskāvienos. Aiki Incivants Milovs Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.